Ilze ir sagatavojusi arī kādu citu tematu, kas ir saistīta ar vidējā ātruma kontrolēšanas Latvijas autoceļiem, kā mēs zinām, Latvijas ceļu satiksmes drošības uzlabošanai arī šāda veida mērā arī tiek uzstādīta. Ja, zinu, ka ir cilvēki, kas sodās par to un teic, sačekarēšot satiksmi un tā tālāk. Jā, jā, un Lietuvā jau izbraukšanas priekšs esot laupīts, jo tur tas ir ļoti plaši, bet jā, nu pamazām to sāk ieviest arī pie mums. Ilze? Labrīt, kolēģi! Vēlreiz labrīt arī skatītāji! Jā, pirmdien ir sācis darboties pirmais no šiem te posmiem. Un par to, kas tad tas ir un ko varam sagaidīt, mums vairāk pastāstīs Anna Kononova. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau jājautā, cik tad ļoti mums ir vajadzīga šāda disciplīna ar šādiem radariem? Nu, mums ir vajadzīgs jebkas, kas uzlabo satiksmes drošību uz mūsu ceļiem. Kā liecina mūsu kaimiņu valsts Lietuvas pieredze, vidējā ātruma kontrole tiešām palīdz samazināt ceļu satiksmes negadījumu skaitu, kas ir būtiski, tas tā kontrole samazina smago ceļu satiksmes negadījumu skaitu, kas nozīmē, ka ir mazāk nāvis mūsu ceļiem. Un Lietuvas pieredze liecina, ka tie ir pat 70%, pat tik lielu procentu samazinās šis te negadījumu skaits uz ceļiem, tur, kur ir vidējā ātruma kontroles sistēma, jo ātrums ir tas, kas palielina ikvienu ceļu satiksmes negadījumu smagumu. Jā, ja mēs iekļūstam kādā avārijā ar nelielu ātrumu, mēs sabojājam dzelžus, jo lielāks ātrums ir, jo lielāka iespēja, ka diemžēl cietīs jau cilvēki. Un varbūt jau ir apkopota kaut kāda statistika par šīm te pirmajām dienām, kad radars ir uzsācis savu darbību un kā varbūt ir salīdzinājums ar citiem posmiem, kur varbūt šī kontrole vēl nav? Jā, ja mēs runājam par rezultātiem, tad jāsaka, ka šajā posmā autovadītāji tiešām ir ievērojuši, ka radars šeit ir, ka kontrolējam viņu ātrumu un pārkāpumu ir. Gan vakar, gan aizvakar bija, nu, aizvakar bija 11 un vakar bija pat mazāk par 10. Un jāsaka, ka mūsu kolēģi redz datus arī no pārējiem šīs te kontrolas posmiem, kuri vēl neizraksta sodus, jo gaida savu verifikāciju. Nu, mēs redzam, ka šeit tā kontrole tiešām darbojās, jo šeit to pārkāpumu skaits ir reizēm mazāks. Bet jāsaka, ka autovadītāji ir piemirsuši vai arī nav pamanījuši to mūsu ziņu, ka šīs ierīces mēra ne tikai ātrumu. Līdz ar to ātrums tiešām tiek ievērots, bet ierīces ir uzrādījušas, ka diezgan lielam skaitam autovadītāju, kas brauc ar kravas transportu, nav nopirktas viņetes. Ir piefiksēti arī pārkāpumi, kad autovadītājiem nav okta un nav arī izieta tehniskā apskata. Kolēģi autovadītāji, atceramies, ka ne tikai ātrums ir tas, ko kontrolējam, bet arī šīs te visas tehniskās lietas, kas ir jāizdara ar pašu transporta līdzekli un ar šīm te atļaujām, lai braukt ar kravas transportu. Pēc kādiem kritērijiem tika izvēlēti šie te posmi, kuru uzstādīt šo kontroli? Ir vairāk kritērija. Pirmkārt, satiksmes intensitāte, un ja mēs runājam par Rīgas apveceļu, tie ir viena no lielākajām satiksmes intensitātēm valstī. Tad ir paša ceļa posma konfigurācija, vai tur ir pieslēgumi kādi, kāds ir ātruma režīms, kreisie pagriezieni un citi faktori, kā arī tas, kāds ir bijis ceļu satiksmes negadījumu skaits un kāds ir krāvas transporta īpatsvars šajā satiksmē. Šis ir pirmais posms, kas ir sācis savu darbu vai ir zināms, kad savu darbību uzsāks arī pārējie posmi? Tagad tik pēc dažām dienām, es domāju, ka vismaz reizi nedēļā tiks palaists viens vai vairāki nākamie posmi, jo sistēma visur darbojās, līdz ar to atliek tikai katru posmu verificēt, tātad saņemt šo te vēl nelielu birokrātiskās procedūras atzinumu. Es domāju, kā nākamie varētu sākt darboties Vidzemes šosejas un Vecpiebalgas ceļā šie te vidējā ātruma kontrolas posmi. Jā, paldies, un arī šorīt šeit runājot jau varējām ievērot, ka satiksme ir mierīga, nenotiek nekādas pārgalvīgas apdzīšanas, un tiešām autovadītāji citsais cita ļoti godīgi brauc. Nu, jācer, ka tiešām šo te sodu būs mazāk, un mēs visi kļūsim godīgāki. Šobrīd man tas viss, un kolēģi vārds atkal jums. Paldies, Ilze. Nu, kā tu pastījies kaut ko garām, vai negodīgi brauksi, ja Ilze ceļa malā rotājas, un vai
nopētīt garām braucot. Arī iespējams viens no faktoriem satiksmes mierināšanai. Paldies par šo sarunu, paldies par informāciju. Vidējās satiksmes kontroles radaru, tātad Latvijā jau vismaz vienā posmā.